Nu ko, klāt ir jūnijas. Tu jau zini, ko tas nozīmē. Katrā veikalā būs līgo. Es gribu nošauties. Nu, tas ir sveicināti Kreižu podkastā. Šie ir 89. epizodi. 89. epizodi. Man sauc Jānis Kreičmans, un šis mans podcasts par absolūti neko, kur tie zini. Es tev nedodu padomus, es tev ļauju dzīvot tā, kā tu vēlies, dari, ko tu gribi. Nav sarkanums, nenodod analīzes, visi kārtībā. Sajies. Un ja nesies, tas ies vēlāk. Nu viens mīksts otrai ar jums kopā Jānis Kreičmans. Nu ko, kā iet? Jūnijas klāt? Viss tulītās Jāņi, un tas nozīmē dienas palikt īsākas. Es neesmu bijis džumīt, zaļa bāla. Viss slikti. Bet nekas. Viss būs kārtībā. Es nezinu, kas ir. Man patīk Ziemassvētkos, tu ej iekšā, un man patīk. Es zinu, ka daudziem riebas. Last Christmas, I give you my heart. Man patīk. Bet kad es dzirdu? Man tāds, tas katrā dziesmā tiek pieminēts mans vārds, un it īpaši, ja tu esi kā čom, tev pat. Man tāds, man riebas. Es nezinu, kas ir ar to. Vismaz uzliek to UFO un Freids, kur viņi tur Jānis krūmos, pīsās plīki. Kaut ko vismaz, lai es pasmaidu. Bet katru reizi kaut kas ir tik neinteresanti tie dzēvi. Jānis gāja upē peldēt, nav nekas fun. Līga gāja nagus uzlikt līgo. Davai, spice it up, vismaz kaut ko. Pašu muški jāuzrakstā. Nerātnās Dainis vai kas tur bija. Klau, man ir oficiāls paziņojums. Es jūnijā ieplānoju noskriet 100 kilometrus. Vai es esmu noskrējis kaut vienu? Jūs zināt atbildi paši. Bet es skatījos bildes. Visās pēdējās bildēs man vēders paliek aizvien lielāks. Man bija periods, kad es varēju uzvilkt džemperi, un viņi neredz. Tagad viņš iet caur džemperi ārā. Tā kā, ja tu aizsedz, liekas, zini tas brīdis, kad sāk meitene uzraut, ka viņi ir stāvoklī, ne jau dēļ tā, kad es atsakos no dzērieniem. Bet, vienkārši par kibervēderu. Un tikai vēders. Man nav rēsns kājas, rokas, seja bišķi apaļāk palikusi ir. Bet, viņi ir apaļi tā kā cirkuli. Es esmu minējis. Tam es esmu kaut kā, bet vēders ir humoristisks. Tas ir tas, ko es kaut kad teicu, ka tas ir tie, kuriem izskatās stulbi vēders, un tas esmu es. Tāpēc es, Rīgas iedzīvotājs, mēģināšu noskriet 100 un neēst Lidl pītas, kaut gan man 3 vēl leduskapī. Skatīsimies, kā sajies. Es līdz Jāņiem gribu vismaz tēkraklā staigāt. Ja tas nebūs iespējams, es uzsēdīšos uz smagajām narkotikām vai tā Ozempika vai kaut ko es darīšu. Es ieēdīšu, es lasīju viduslaikos, ēda tos tārpus, es sev līkšu tās tur dēles klāt. Mani vienalga. Es domāju, es plānoju būt ript. Nē. Tas nav mans vienkārši zaudēt smieklīgo vēderu. Viss. Paldies. Ejam uz priekšu. Tā, paldies visiem. Paldies visiem, bračkām, māsīcām no Patreon. Jūs labākie, tā kā savējs man. Es, ja kas uztaisīju Patreonā, tur ir tāds community. Un mēs esam neliela komūna. Mums nebūs savs mēnesis, bet, kas tagad notiek praicunē, bet tur varat uzrakstīt kaut ko. Es tur jau uzdevu jautājumu, cilvēks sāk atbildēt, un tas ir labi, tā kā, nezinu, pievienojies, uzrakst kaut ko. Un vēl kaut kas bija, jā, un tad ceturtdien ir epizode ārā Aviesi, kur tiks filmēta interesi pēc savvaļā. Nezinu, kā būs to. Bet neko būs interesanti. Labi, tātad. Jūs redzējāt storijas, un jums jautājumi, Jāni, vai tu tagad esi palicis droši vien gudrāks, prātīgāks, vai tev aicinu uz tiem visādiem, pasākumiem, kur vienā brīdī var pirkt sievietes un mazs bērns par naudu, un visi ir tumsā, un nezinu identitātes, kopš es biju uz operu, un es tagad esmu sabiedrības krējuma augšgalā. Labāks par tevi. Ak, Dievs, tā opera bija. Es nezinu, kas bija, bet viss tas gājiens. Līdz tam es aizgāju uz to operu, un bija 4 stundas, un interesanti, ka tu ej uz operu, nevis, ko es redzēšu, kā būs, bet izturēt
4 stundas. Izturēt. Es zināju, cik garš ir katrs cēliens, es liku timeru uz rokas, bet īstenībā nebija tik traki, tā kā tur bija 3 tie cēlieni, 2 pīpaus pa vidu, bija ok, bet viss gājiens uz to, mēs izdomājām, zin kā, dāmi vakarkleitā, kurš man nedarīja kas? Es esmu paaudzies, vai man ir kaut kāds jauns skrīmslis, tā kā ķirzekai parādījies, es nezinu, kas ir, man uzvalks derēja vēl nesen. Un viņš man nav, tā kā, tu viņu nevar aiztaisīt, man ir biks kļūši pa īsu, žaket pa īsu, man jāpērk jauns uzvalks. Man nav nauda tam. Kā es iztījos? Ka tu 9. klases, es redzēju tos čaļus, kuri nāk ne no pārāk labas ģimenes, un tad viņiem ir 9. klases uzvalks arī 12. klasē, ka tu redzi, viņš vizuāli bišķiņ pa mazu. Tā es iztījos. Un man likās, ka ir jābūt, tur nebija, tur čaļiem bija, zinat, ir čaļiem tie vidēji, es teiktu, business casual uzvalk, tādi brūnie, it kā viņi Peaky Blinderos būtu, viņiem tādi brūnīgi, tādi uzvalk bija, viņi tā kā, hei, ferma vai kaut kas, nezinu, ko tur tajā laikā cilvēki runāja. Tā kā 2. pasaules kara uzvalk. Manējais ir spilgti zils. Uhu, puiši, uzmanās! Es tā kā, es neiztījos labi. Es nebija, tu zini, man vajag, es gribu savu melnu, es tā kā Stethems gribu izcīties uzvalkā, zini? Tā kā, wow, man ir 3 noteikumi, vai kas viņam tur bija. Un viņš vēdāja cilvēks bagāžniekā. Tā kā es gribētu būt tāds, bet man neizstāstā uzvalks. Man izstāst, ka es esmu atskrējis no vidusskolas izlaiduma. Bez jārā. Labi, strūn. Un daudz bija atnākuši vienkārši. Daudz bija atnākuši savās vienkārši ikdienas drēbēs. Visur laikam tas zūd. Un ļoti daudz omas bija. Bet labi, īsumā mēs gribējām iedzert šampaniet pirms operas, un nesanāca, un tam man sagribējās. Un, karoči, es ēdu nārvesen dubultās tostermaisas, jo bija uz 50% atlaidi. Vienkārši uzvalkā eju pa ielu un ēdu milzīgu nārvesen dubulto maizi. Man bija tāds, tu nevari. Man viss dzīvē balansā. Ja ir uzvalks, tad visticamāk hotdogs tiek stumts zemē, zini? Un... Bet labi, neko atnāk. Es biju atcerējies to vietu, es biju tur bērnībā, uz ko viss gāja Gulbja ezers, vai kas tur bija Pīļdīts, viena no tām izrādēm. Un es atceros, cik viss bija grēzni tad. Vai reiz bija vienkārši mas un, zini, Valmierā, ne tu, nekas tāds nav. Un man, wow, tīrs paklāj, zini, tu par tādām lietām lepojies. Un, bet bija tāds, ok. Ja tu uzkāp līdz pašai augšai, tad ir fancy, bet tur apakšā tā nav. Un tad, karoči, labi sākās tā izrāda, un tie beņķi. Šito es nepārbaudīju, bet cik es saprotu, operā nav nekādas skaņas sistēma. Tur nav tumbas, tur, man liekas, viņiem nav mikrofons. Es neesmu drošs, uz šito man nevar citēt kā uz daudz ko, bet uz šito es toči neesmu drošs. Tur viss live notiek. Un visi tie koka beņķi, es nezinu, ko tur var darīt, ieļot vai skrūves pievilkt, bet tu nevari iekārtoties. Tur, zin kā, kaut kas notiek, un visi iekārtojās beņķī, ir tikai... Tur vienkārši čīkstoņi nāk. Zin kā, cik ilgi var nosēdēt rāmu, visi cilvēki bišķi pakustās. Un tā tad konstant dzird, kā 20 beņķi čīkst brutāli. Un, jā, kroči, labi, tas tā. Bet visi īsumā sākās izrāde, un man likās, tulīt būs, es nesapratīšu, kas notiek, un tā tālāk. Un burtiski sāks izrāda tur čalis. Es biju uz kaut kā ķēniņš, Fabio ķēniņš kaut kāds, Baltazar, es nezinu, kaut kāds ķēniņš. Un karoči sāks pirmā aina, čalis ielec pa logu iekšā, un tur ir kaut kāda meitene, laikam kalpo, un viņi tur skraida kaut ko apkārt. Viņi saskatās un momentāli kniebjās. Momentāli. Es vēru minūti iekšā, un viņš jau ir misionārā. Šits nav joks, un man tā, buddy, šis ir man. Uzreiz seksaini, es tā kā šito saprotu, es internetā ļoti daudz ko tādu esmu redzējis, bet bija tik ātri. Es nebiju lepns par savu joku uzreiz, tā kā piepaks daudz nestāju, šitas ātrāk nekā jūpornā notika.
Jūs jau zināt, meitenes uzreiz pasmaida, uzvedas augšā, tu neesi gudrs un tā tālāk, viss kārtībā. Un kas tur vēl bija tāds? Jā, sākās seksaina. Pagaidām, man jāieraksta viens vārds. Te kompis mirst ciet. Instant, ka kompim aplikācija, lai viņš neiet gulēt, saucās amfetamīns. Tas vai viņi nevarēja izdomāt, nezinu, kafiju vai kaut ko citu, bet reiz ej amfetamīns. Un ja tu gribi, lai komps neslēdzās, novelc heroīns. Labi, neko. Jā, tā kā tā. Un izrāda bija jautra. Es pat teiktu tā. Tur bija brīži, kur pasmieties. Tur viņi humoristiski laikam. Bet viņi, kurš bija tas? Sarakstīja kaut kāds Helēns. Kruč, nav pat svarīgi. Lielākā daļa no jums nezinās. Un man uzreiz daži mani pazīstamie draugi pat zināja, kas viņš tā, tu uz Helmenes aizgājis trakais, vai tad tu uzreiz sāc tā kā hard difficulty spēlē. Man tāds, es tāpat nesaprastu. Bet es izlasīju e-pastu, jo pirms izrādes tev atnāk atgādinājums, ka hei, kur tev rītdien ir opera, neaizmirst, pajoli, un tad tur ir viss kaut kas, tur var iepazīties, un tad ir viens forša lieta ir, jo no daudzām vietām nemaz neredz subtitrus. Man to izstāsties Patreonā stāstīja, ka es iešu uz operu, un es esmu uztraucies. Bet virs tās skatuves tur rādās teksts par to, ko viņi runā, jo viņi notiek itāļu valodā, un es neesmu fluento italiano, ja? Es neko nesaprotu. Es saprotu, mierda. Un cazzo. Un vēl visu. Forget about. Kaut ko. Maron. Gabagul. To, kas ir sopranos, es vēl saprotu. Un, jā. Un es telefonā novilku pats tas Nacionālā opera. Viņi piedāvā aplikāciju, kur te uzreiz latviešu angļu valodā telefonā rādās. Subtitri latviešu valodā. Man tāds, es nevaru teikt vairāk jebari. Ka es esmu priecīgs. Un es turu to telefonu, un pēc pirmā cēliena tur bija viena paziņa, un viņš tā ierāca, ko tu laiku telefonā sēdēji. Man tāds, nē, es vienkārši neredzu subtitrus, un tad viņi ir programma. Un viņš tāds, fuck. Jo viņš sēž tieši tā, ka viņam ir tas balkons priekšā, un viņš arī neredz subtitrus. Tad droši vien arī sēdēja. Un tad plāks cilvēki, kas mums sēdēja ar nošpiku, un sākuši to izmantot. Man tāds, vajag lasīt e-pastus. Tas šits nebija smieklīgi, vienkārši es izdarīju pareizi. Es izlasīju e-pastu, un es biju ieguvējis, pa manī mēģināju smieties, kas beigās. Šāks un mats. Jānka uzvar. Savā vidusskolas uzvalkā. Kur krēkls lien ārā, es nevaru. Kas tur vēl bija rēcīgs? Ļoti daudz seks. Tāds erotika. Nē, doma, jūs sapratāt. Un tur bija rēcīgi, ka tur tā kā vaļīgās galmā viņas attaisa vaļā savu kleitu un bija fake pūpu uzlikt. Kas man likās ļoti smieklīgi. Un es nevarēju saprast, vai tie ir īstie vai nav. Un es skatījos pārāk uzkrītoši uz viņiem ar tādu tā kā... Zini, kad skaties tālumā un mēģini saprast, kas tas ir, ar to skatienu es skatījos līdz man bākst un tā kā, ko tu dari? Vismaz man tāds labi. Kas tur vēl tāds... Tur zini, kas man viena sieviete izbasīja. Viņa aplaudēja tad, kad nevajag. Viņa aplaudēja. Ja tur ir tā, tur, piemēram, bieži vien ir tā, beidzās kaut kāda aina, noslēdzās, un tu viņi pārbīja to skatu, un tad cilvēki aplaudē, bija lieliska dziesma. Un bija viena sieviete, kad viņa pašā ainā runā, zini, tur ķēniņš pasaka, piemēram, tur, un tu dodies valdīt Britāniju. Tikai viņi visi notiek, tu dodies uz Britāniju. Un es nedziedāšu vairāk. Atraugu. Un tad pārējie galma biedri, zini, viņi aplaudē. Jā, ļoti labs lēmums. Un viņi aplaudē. Un tā sieviete pieslēdzās. Un es tā kā beidz aplaudēt. Es pat zinu, kad nevajag. Un es redzu, ka viss skatās uz viņu tā kā tā ir trēša sieviete. Runājot par trēša cilvēkiem. Man nāk e-pasts, kurš saucās no Lidl Arēna. Un es nezinu, kas viņiem ir, kaut kāds viņi izdomāts sporta kompleks vai kas. Bet man galvā vienmēr ir sajūta, ka vienkārši trēša cilvēki. Zinat, tie agresīvie cilvēki veiklos, tie, kuri mājās griež ārā kuponus un cīnās un skrien, ka, piemēram, sieriņam ir atlaids, viņi nopērk 80. Un es domāju, nav Lidl Arēna, kur viņi, piemēram, uzliktu tur pa vidu kaut kāds desus uz atlaidēm un tur kaut kādi 5 rēsnie cīnās.
Ne, un ne tā kā es, bet es runāju rītīgi. Tie, kur zina konstanti eļļaini, man liekas, kaut kas. Un pie tam arī, un sievietes arī, zina tās, kuras bļauj veiklā. Mā! Es biju pirmā. Zinat, tie cilvēki, tie, kur rindā tev stāv pa tu, visi tie, kur tā kā domā, ja tu man piespiedīsies tuvāk, tu tiks ātrāk maksāt. Zini, visi tie, viņi sameš čupā. Un tad viens dabūts īsiņas, pārējo sapēt tīģeri. Skatījos gladiatoru. Jā, tā sieviete aplaudēja. Un tad mēs izdomājām pēc pirmā cēliena aiziet paņemt pa šāmpi glāzē. Kāpēc? Jo vajag bildes uztaisīt fancy. Un draudzene tāda, zini, kā ir, tu paņēmi to. Nu, tā kā es paņemšu. Man tāds, labi, es apkārt skatos, cik daudz cilvēku paman, kad viņi maksās. Es tā kā tēloju gandrīz, vai ka es nezinu, kas... Ko tad tu te atnāc pie kāds darīt, zini? Es tēloju tā kā to parasto blondīnu tā. Es nezinu. Un 2 šāmpja glāzes, 20 eiro. Ej, dirst. Es uz operu. Iešu tā kā uz pārgājienu līdz man būs blašs nākamreiz žaketē. Kaut kā 2028. gadā. Man būs kaut kur salikts sviestmaizītes foļkā vai garnēls maisiņā lētās. Es nezinu, bet 20 eiro pa šāmpi, pa 2 glāzēm. Wow. Vai tiešām? Es nezinu. Un pēc tam, zini, kas ir? Es saprastu, ja tas būtu iemesls, lai cilvēki pārāk nepiedzertos. Tu esi redzējis tos cilvēkus, tur ir omes uz medikamentiem. Tur ir viss kaut kāda cilvēka. Tur izstāsta, ka lielākā daļa vispār nedēļā izdzer vienu šāmpi glāzi. Tāpēc varbūt viņi var pirkt pa 10. Labi, tā ir mana problēma vairāk. Man beigas nepatika izrādēji. Jā, tas man nepatika, laikam. Visvairāk nepatika beigas, jo beigas bija tādas tā kā vienkārši. Un tagad viss ir laimīgi. Zini, es pieredzu skatīties visus tos seriālus, kur vai beidzās, tu nezini, kas notiek, tad tur labais nomirst, vēl kaut kas, bet te tā kā burtiski. Un tagad visi būsim draugi. Un ķēniņš visu atļauj. Un tāds, tas bija pavelti. Un nenormāli ilga aplaudēšana beigās ir. Tā kā teātrī jau, zini, kā tu aplaudēji, visi iznāk paklinās. Ja turpina aplaudēt, viņi dara to vēlreiz. Un vēlreiz. Bet parasti jau pēc 2, tur jau mierīgāk paliek. Bet viņi iet kā lai to izstāst? Viņi iet pa porcijām. Pirmie iznāk tie, kas bīda konstrukcijas. Un tad viņi sāk no apakšgala uz augšu. Tad tur iznāk apkopēji, tad tur iznāk droši vien čaļi, kas biļetes pārbauda, tad iznāk fona aktieri, tad iznāk tās, kurām bija plasmas skrūts, un tad lēni gar sāk nākt galvenie varoņi. Un tā izrāda, kā es jau minēju, viņi sanāk pagās stunda, kopā 2 stundas 50. Tā kā bez pārtraukumiem. Un katrs, tur bija tā kā 3 manas ciešanas nāk no mīlas, bet es stāvēšu kā ozols vējā. Un tas tiek atkārtots 7 minūtes uz rīņķi. Tā izrādes kopējais garums varēja būt 23 minūtes, un mēs saprast stāstu. Bet tur vienkārši tiek atkārtots un dziedāts, bet labi, tā ir laikam viss tas štiks. Kas vēl? Tas ir labs incidents. Tātad, ja es jau čīstēju pa tām šāmpi glāzēm, tad man bija ūdens pudelē līdzi. Ne jau tā sporti, kas man ir litrīgā, bet vienkārši mazā 0,5 plasmas. Un es sapratu, ka es netaisos pirkt ūdeni. Un es iešu viņu toaletē uzpildīt. Un man ir kauns operā pildīt savā, tā kā ūdens pudelē no krāna. Un es gāju iekšā, man bija jāpastāv pāris minūtes un vēl kaut kas, es tur tēloju, ka skatos kaut ko telefonā. Un beigās saprotu, nav variantu, un līdz tās būs 3. zvans. Un es sāku pildīt ūdeni tajā pudelē, un nāk čals no pisuāriem ārā. Un viņš pastāsta uz manīm un tāds, what the fuck? Apmēram tā, ka es bomārs būtu un pats pēc čurāšanas nenomazgāju rokas. Es zinu, standarta situācijā man būtu vienalga, bet kamēr es leju plasmas pudelē ūdeni no krāna, un tu nemazgā rokas, vai mēs varam divi atzīt, ka mēs esam izkasti slepenībā? Jo aiz tām durvīm iztīsies, ka mēs divi esam funkcionāli cilvēki.
Bet, Klau, netais šito ar nomīstām rokām staigā. Atļauj man ietaupīt uz ūdeni. Jā, es izdzeršu to ūdeni, kur tev būtu rokas jāmazgā. Šis bija nepareizi. Bet jūs sapratāt. Neko. Kopumā pieredze laba. Bija jautri. Kas vēl... Jā, pēc tam mēs aizgājām uz maķīti. Nosinēt. Un bija kaut kā tā trēša sajūta atkal. Kad, tā kā... Es nezinu, kaut kad ir jāizdomā. Zini, viss vakars ir super fancy, bet es nevaru pavilkt nemaz. Tad man liekas, ka es simulēju. Zini? Kad cilvēki noīrē Airbnb un viņi liek tā kā dārgu Airbnb un viņiem tāds, es dzīvē kaut ko sasniedzu. Man tāds, jā, līdz rītdienas 12. Un, bet kas bija maķītī rēcīgi, mēs uzgājām, mēs pasūtījām uz otro stāvu. Un pirmais stāvs ir, zini, vecrīgs maķītis. Tur ir cilvēki, tur ir turisti, bet ir ok. Tu uzēji uz otro stāvu, tur izskatījās, ka tikko beidzās kaut kāds dzeršanas 3-dienieks. Visur, viss izārdīts, visur papīriņi mērts pa zemi uz galda izgāsts kols. Es nebiju neko tādu redzējis. Un mēs atnākam, zin, svinīgi sapucējušies, sēžam pie tā viena galda. Un vienkārši tā sajūta bija. Es redzēju tā aina, kas bija Karību jūras pirātos, kur tas kapteinis ir pa kuģi lejā, cēli uzvalkā. Un vispārējais vienkārši šķīst, un tur vienkārši drausmas, tur cilvēki krīt, tur atdrošie kaut kādi jaunieši klamā. Un, nezinu, kaut kas bija rēcīgi tajā. Kontrast vienmēr jānis smieklīgi. Labi. Ejam uz priekš tā, kas vēl šonadēļ ir svarīgs. Pride mēnesis, es jau kaut ko pieminēju par to. Nav pa daudz. Es kaut kad vienkārši domāju, ir vesels Pride mēnesis, konstants svinības, es nezinu. Nav nekas tik gari, ne? Jāņi pat sanāk 3 dienas, un citreiz tur ar brīvdienām ievelkās uz 4. Citreiz jaunais gads ar Ziemassvētkiem savienā, bet Ziemassvētki bija citādāk. Un man liekas, tas, kas bija tas veļu laiks, man liekas, tas gāja 2 mēnešus. Tās ir ilgākās latviešu svinības teorētiski. Bet jā, tagad bija mēra kandidātiem prasīja, vai jūs atbalstat Pride gājienu un tā tālāk. Viņi atbild, man patīk, cik viņi labi atbildēja. Viņi prasa, vai tu atbalsti Pride gājienu? Jā, es atbalstu klasiskās ģimenes vērtības. Visiem tāds, tev to neprasīja. Ir būtiski tā kā strīdēties ar draudzeni, kad viņa ir zaudējusi. Zinat, ka viņi sāk iet pa labi, pa kreisi argumentos. Tā ir runāt ar politiķiem. Es nebrīnos, ka viņi kliedz viens uz otru, jo viņi abi spēlē vienu to pašu. Tāpēc meitenes ilgi nevar būt draudzenes. Zini, vienmēr ņemās kaut ko, sakasās. Čaļiem tā nav nekad, pa taisno. Jā, nē. Zini, viss tiek atrasināts. Un tad viņi aprunā vienu otru. Zini, sūta uz zelta no preis kaut kāds ēstals. Jā, kas? Viņa? Es nezinu, ko viņa. Viņa vienmēr vēl drēbs, kas viņai pamāzu. Neizstās smuki. Vai kaut ko, es nezinu, ko meitenes dara. Bet, jā, būs vesels Pride mēnesis, būs gājiens. Es atbalstu, lai jau iet, zin, kas ir no pozitīvās puses, zin, viņi ilgu laiku ir bijuši grūtāk. Zin, tu nevarēji, atceries sevi 10. klasē, tu nevarēji paziņot, Klau, ja kas, man patīk čāļi. Tu nevarēji. Mēs neiesim pat jokos, cik tas slikti skolā beidzās. Bet tagad, vismaz, zin, tiek normalizēts un tā tālāk. Izņemot man, viss, kas man tajā gājienā nepatīk, ir, kad pa priekšu iet kaut kādi vidēji slaveni cilvēki. Priekš, ko tu dari? Un sakrāsojās. Man tāds, šis nav kabarē, Halloween kaut kāds pasākums. Ja tu atbalsti, bet tev nevajag. Tā kā uz šodien es arī ģērbšos. Ko tas vispār nozīmē? Jo es svinu, tu tiešām, es biju uz tavu dzimeni, tu biji vienkārši savās vakardienas netīrajās drēbēs, beidz dirst, tev vienkārši trūkst uzmanību. Es nesaprotu. Stāva plakāt, super, beidzot, vai kaut ko, bet neģērbies. Neģērbies tā, it kā tu būtu kaut kāds tas te, kas bija tie pa dziedātājiem, kas jau tur ģērbās, tā kā daļa no Queen, izbeidz. Jā, kas vēl? Mēra vēlēšanas ir. Es nezinu, pat ja godīgi, es nesakoju baigi tam visam līdzi, visu, ko es zinu, visi slikti. Un mums pat nav. Zini kā, mums ir jāizvēlās starp vairākiem sliktiem, ne?
Ja kāds varbūt man var atsūtīt kādu rakstu vai kaut kādu rezumē vai kaut ko par šo visu. Jo kā es iegāju internetā un katru reizi, kad tu lasi debatas, ir kaut kāds šlesers zog, tie ir krievi, tas neko nedarīja. Nē, mums ir kaut viena tiešām laba izvēle. Mums ir laba izvēle. Jo vismaz, kad Amerikā tur bija ļoti... Kad prezidenta vēlēšana, cik es atceros, virspusē sekojot tam līdzi, kad vismaz tas sola samazināt nodokļus, tas tur, vairāk imigrantu varēs strādāt, īpašumi kļūs lētāk, kaut kas, tur nav, es nezinu, kādi pat solījumi. Tie solījumi visi ir tā kā baznīcas solījumi. Gaisma nāks par mums, tu brauksi, kur tu gribēsi. Zāle būs zaļāka. Zinu, visu kaut kāda abstrakta. Kas man viena ēka nokrāsos vai kaut kur, es nezinu, kāds var ieteikt, pa ko jūs balsosiet? Labi, droši vien to neteiksim viens, bet jā, es vienkārši nesaprotu. Es zinu, ka tas un es arī nesaprotu to loģiku. Viņa tā, ja tu neaizies, visi aizies šleseram. Tāds notiek? Ķipa uzvarētājiem aiziet visas balsta. Šis nav tas podcasts. Man pierakstīts, es jau par to parunāju. Līdz Lārēni, Rēsnieku kaujās. Šis tāds podcasts. Es te par ētam paspēlēju ērmoņiks un savus zinu par ētam patrinkšķinu, burtiski bērnu līmenī. Un pie Rīmī bērnu pasaules ļoti, ejot komediju Latvijā, ļoti bieži ir spēlēju uz ielas cilvēku instrumentus. Tur viens čalis spēlēja saksofonu un bija ļoti, ļoti forši. Es vienmēr novērtēju, ka viņi jau mauc, kad ir augsts. Zini, ka tu velc cimdus. Viņš ap likām rokām spēlēja metāla instrumentu. Respekt. Un tagad bija kaut kad jau bija siltāks, un man likās, ka grūtākais ielu muzikantiem ir tas, kad augstums, un es vienmēr brīnos par repertuāru. Labi, es neko nemāku. Ja man būtu jāiet, es varētu 30 sekundes izvilkt līdz materiāls sāk atkārtoties. Tik slikti. Bet tur zin tie cilvēki stundām močī. Un tagad bija viena sieviete, kas spēlēja klavierus un dziedāja. Un es tā klausos, pīpējot tālu, man tāds, baigs, pieši tuvāk. Pastījos, vai man ir kaut kāda melāra. Un man bija divīts, un es domāju, Klaus, zini, kas ir iemet viņai divīt. Tu tāpat par to divīt vai alu paņems, vai vēl kaut ko. Klaus, izdara kaut kādu labāku gājienu dzīvē. Un es gribēju iemest to naudu, un man sāka sejā dejot vienkārši nonarkojusies sieviete, es nezinu, 50, pilnīgi odierīšu trīpā. Vai es nezinu, ko viņi lieto, es nezinu, kā tie bomži dzērāji, visi tās paveids dabu, bet viņi kaut ko lieto, tas tam alkohols. Un viņi dejoja, zini, kad ir tās laikmatīgās mākslas, ka viņi vienkārši rokas vicina uz pilnīgā pīpelē, smir pēc urīna, un tā nabaga sieviete spēlē savu instrumentu, un es redzu, ka vēl neskaitot, cilvēki met loku garām tam ziedojumu traukam, teica, ka tā bomza nāk tev ļoti tūmā, un viņi vēl skatās man sejā, un tā kā... Man bija ērmīgi. Es vakar šausmeni nostījos, nedara tā. Man jāiekniep sev jāpārbauda, un pie tam es negribu, viņi nāk tūmā, viņi runā nokrišņiem, kaut kas trāpīs man mutē. Jums ir encefalīts? Nē. Jūs kaut kā HIV dabujāt no bomža. Tāpēc, ka man sejā laikam vai kaut ko, es nezinu, ko var ar sieklām dabūt. Besi. Tas, man liekas, viņiem ir visgrūtākais. Tā vienkārši, man liekas, tā arī ir kā. Kā tas te, kā bombas tev sāk skraidīt apkārt, kamēr spēlē instrumenta inflācija sāks. Man liekas, būs smieklīgi. Vēl viena mazā lieta. Vai jūs pamanījāt, kad ir savairojušies nūģīgi metālisti? Es kaut kā to biju palaidis garām. Es arī kaut kad, zinu ko, es tagad biju centra laukumiņā. Un ir ļoti daudz meitenes, kas ģērbjās vaļīgi, zini, neatbilstoši vecumam. Man tāds, ka... Labi, vienalga, es centra dzīve. Ļoti vaļīgi. Un tad es biju Mešparkā, un tur ir pilns ar emo meitenēm. Pilns ar jūra viņām. Un es biju pārsteigts, un tagad, ejot pa ielu,
Jā, ir nūģīgie metālisti atpakaļ. Zini, nevis tā kā es atceros. Zini, metālisti parasti tā kā, bet vairāk tādi vienkārši, es nezinu, kāpēc. Kaut kas ir atpakaļ. Un arī es braucu ar tramvaju tagad pēc operas 11. Kad ir pilns ar cilvēkiem, tu neredzi, cik cilvēki ir dažādi. Bet tad es braucu tajos 11. Es vienkārši skaitīju, kur ir īmo, te ir gotene, te ir čalis, kurš brauca moci, te bija jauns pārīts, bombas bija nodzēries, tad bija kaut kāds pāris, kur vīrietis beidzot pielausts iziet ārā ar Anņā. Tas bija interesanti. Kaut ko uz beigām vēl mēzo. Labi, vienkārši kaut ko tad pozitīvu. Es uztaisīju zupu. Un, klau, es netaisos svārīt. Es neesmu tāds kulinārijs, tas atkarīgais, lai es taisītu to lielo buljonu. Zin? Un tagad vārs 72 stundas netak. Man nav, ne? Tev nav brīvība, lai tu iziet ārā. Tāpēc, ir tās virtuves, kur bieži vien rāda, ka viņi arī guļ viņās. Man tāds, viņi guļ nevis tāpēc, kad, tie jaunie biznesi. Es guļu turpat, kur es strādāju. Jā, tas ne jau tāpēc, ka tev nav māja, tas tāpēc, ka tev buljons vārās. Un tu nevari aiziet prom no darba vietas. Bet jā, ir uz Barona ielas, es neatceros nosaukumu, bet ir vieta, kur tu vari pirkt visas tās aziātu virtuves, garšvielas un visu, ko vajag. Un tur ir tāds maisiņš, kur tu vari nopirkt, un tur iekšā ir visas tās garšvielas un buljonu. Un es nopirku buljonu un garšvielas stundu vārī. Tik ilgi mēs varam pavilkt, paspēlēju League of Legends, padara kaut ko istabā, nosties vienu Family Guy, buljons gatavs. Un tad vienkārši nūdeles, sarkanais sīpols, lokus sakapā un dan. Un kaut kādu gaļu. To tur lietas, ko tur gribu. Un izcili, tīk, garšīgi. Maksā neko. Pagatavo, vispār nav jāiegulda laiks, lai kaut ko... Es vienkārši silti iet. Es uznāšu tā veikala nosaukumus, varbūt pieminēšu nākamajā epizodē, bet neko nemaksā un ir super garšīgi. Un es to litru izliku vairāk. Bezkaunīgi ēdu. Un es varēju vēl. Un ko es sapratu, pēc tam man bija viens no dzīves, es teiktu, skaļākajiem toalets apmeklējumiem stundu pēc ēšanas, jo man liekas, viss tas, kas tur ir iekšā, viss tās garšvielas, tur krūsnagliņas, kanēlis, ingvers, viss kaut kas, man ķermenis kanēli jūt tikai Ziemassvētkos, ka es to vienu kūciņā pēdu. Un piparkūku, vai kur vēl ir kanēli. Un es nezinu, kas, bet man ķermenī viss tā kā transformers, man liekas, man vēdrā viss sagāja pa vietām. Un bija lielā tīrīšana. Burtiski tā zupa strādā tā kā kūrmas ķermenim. Viņš jau saliek visu pa vietām, notīra trūbus, ātri visu izskalojam, un tas gatavs iznīcināt jaunu dienu. Tā kā tā, labi. Un ir filmas Sinners, neieteikt skatīties. Es nostījos. Labi. Visi, paldies, ka klausies. Tiekamies Patreonā vai nākamnedēļ. Atā!